Okay, we only have a few minutes this morning, and I want to ask a question. Mums visiem šorīt ir kāds brītiņš laika, un es gribu jums uzdot jautājumu. How big is God? Cik liels ir Dievs? He created 350 billion galaxies. Viņš ir radījis 350 miljārdu galaksiju. Did you know he created a little caterpillar with 228 distinct muscles in his head? Vai jūs zināt, ka Dievs radīja arī mazo kāpuru, kurā ir 228 muskuļi viņa galvā? Now, you're a school teacher, so I know you know this. Nu, jūs esat skolotāji, jūs droši vien zinat to jau. Did you know that an elm tree has approximately 6 million leaves? Vai jūs zināt, ka ir tāds skudru koks, kurā ir 600 pārtur lapas? 6 million leaves on a tree. Nevis 600, bet 6 miljonu lapu. Did you know if your heart was pumping blood that it would go 30 feet? That's feet. How many 30 feet? That would be, I don't know how many yards that would be. Would go 30 feet? Yeah, it would squirt 30 feet to the stairs. Ja mūsu sirds, kas pumpē asinis, ja tā varētu kustēties uz priekšu, tas sirds puksts, ja, viņš lektu 30 pēdus uz priekšu, ja tā sirds varētu lekt ārā no krūtīm. Now, I've never tried that, and I don't recommend that you try it. Nu, es neesmu mēģinājis to pārbaudīt, un es arī nerekomendēju jums to darīt. Did you know he put 3,000 different types of trees in 1 square mile in the Amazon River? Vai zināt, ka Dievs ir Amazonas upes krastā iestādījis vai izveidojis 3000 dažādu koku šķirnes? Isn't it amazing what God can do? Vai tas nav brīnumaini, ko Dievs var izdarīt? He defies gravity by pulling water from the ground into the roots and the stem of plants. Viņš liek gravitātei, viņš tā kā pret gravitāti liek ūdenim iet pa saknēm uz augšu. He takes carbon dioxide, Viņš paņem which is harmful, skābekļa dioksīdu, ogļskābo gāzi, and he makes oxygen for us un viņš to to breathe. pārvērš skābeklī priekš mums. Isn't it amazing how big our God is? Vai tas nav apbrīnojami, cik liels ir mūsu Dievs? This is the God we serve. Tādam Dievam mēs He's kalpojam. all powerful, he's all knowing. Viņš ir visu spēcīgs un visu zinošs. Today I want to talk to you real quick about Romans 12:2. Šodien es pavisam ātri gribu runāt par Romiešiem 12:2. This is from the Living Bible, Un tas būs no dzīvās Bībeles tulkojuma. and it goes hand in hand with what our team has been sharing since yesterday. Un tas iet roku rokā ar to, ko mūsu komanda jau ir dalījusies jau vakardien. Don't copy the behavior and customs of this world. Tas ir tāds pārfrāzēts, ja, teksts. Nekopējiet šīs pasaules uzvedību, But let God transform you into a new person bet ļaujiet, lai Dievs pārveido jūs par jaunu personu, by changing the way you think. izmainot savu domāšanas veidu. Then you will learn to know God's will Tad jūs mācīsieties iepazīt Dieva gribu. for you, which is good and pleasing and perfect. Priekš jums, kas ir laba, patīkama un perfekta. God's will for you is pleasing, it's perfect, it's good. Dieva griba priekš jums ir laba, patīkama un ideāla. We're not to be conformed to the world, but be transformed in our thinking. Mums nav jāpielīdzinās pasaulē, bet ir jāpārveidojās savā domāšanā. We need to devote our life as a Christian to being changed. We don't want to be the same. Mums kā kristiešiem ir jāvelta sava dzīve, lai mainītos. Mēs negribam palikt tādi paši. Please don't settle for where you are. Always be transformed so you'll grow and mature. Lūdzu, nepalieciet šai stāvoklī, kurā jūs esat. Vienmēr mainieties, vienmēr augiet, attīstaties. Let God change your heart so he can change your thinking. Ļaujiet, lai Dievs izmaina jūsu sirdi, lai pēc tam mainītos arī jūsu domāšana. Ephesians 4:23. Efeziešiem 4:23. It says, be renewed in the spirit of your mind. Tur ir teikts, topiet atjaunoti sava prāta garā. It's as if your mind has the ability to discern what's healthy and what's unhealthy for you. Tas ir tā, it kā jūsu prātam būtu spējas noteikt, kas jums ir veselīgi un kas nav veselīgi. We have to trust God that our mind is being controlled by the Spirit of the living God
and we make good decisions. Mums ir jāuzticās, ka mūsu Dievs kontrolē mūsu prātu, un viņš var palīdzēt mums saprast, kas ir labi un kādus lēmumus pieņemt. Psalms 119, verse 118. 119. psalmā, 118. pāns. It's the prayer of David that says, "Open my eyes that I might see." Tur ir tāda Dāvida lūkšana. Atver manas acis, lai es varu ieraudzīt. Ephesians 1:18. Efeziešiem 1:18. Let the eyes of my heart be enlightened. Lai manas sirds acis top apgaismotas. Psalms 34, verse 8. 34. psalms, 8. pāns. Cause me, O Lord, to taste and see that you are good. Liec man, kungs, nogaršot, baudīt un redzēt, ka tu esi labs. These are all scriptures saying, Lord, let me see, let me taste, let me recognize what you want to do in my life. Viss šīs raksturvietas runā par to, ka ļauj, kungs, man redzēt, ļauj man baudīt un piedzīvot, ka tu esi labs un ko tu vēlies manā dzīvē. C.S. Lewis said this. Klaivs Lewis ir teicis tā. If you look for truth, you may find comfort in the end. Ja tu meklē patiesību, tu galu galā vari atrast komfortu. If you look for comfort, you will not get either comfort or truth. Bet ja tu meklē komfortu, tad tu galu galā neatradīsi ne patiesību, Only soft soap and wishful thinking to begin. Ne arī ko citu, tikai tādu kā tādas mīkstās vai šķidrās ziepes, no kurām ir liela burbuļi. And in the end, despair. Un beigās bezcerību. Sometimes as just normal people, we want comfort. Dažkārt mēs kā normāli cilvēki vēlamies komfortu. But if you seek comfort, you will find despair. Bet ja jūs meklējat komfortu, tad jūs atradīsiet bezcerību. But if you choose transformation, the renewing of your mind, then you will find hope. Bet ja jūs izvēlaties meklēt patiesību un pārveidošanos un prāta izmainīšanu, tad jūs atradīsiet cerību. Let me tell you a secret. Es jums pateikšu kādu Does noslēpumu. anybody like secrets? Vai jums patīk noslēpumi? The secret is very simple. Noslēpums ir ļoti vienkāršs. There is a battle for your mind. Jūsu prāta dēļ notiek cīņa. There is a battle going on for your life. Par jūsu dzīvību notiek cīņa šobrīd. There's a battle for your soul, Par jūsu dvēseli notiek cīņa. which is your mind, your will, your intellect, your emotions, and your memories. Jūsu dvēseli, tātad jūsu emocijas, jūsu griba, jūsu intelekts, jūsu atmiņas. Oh, you did that very well. Tev labi sanāca. The devil uses fear Sātans izmanto bailes, to keep the world under his power. lai paturētu pasauli zem savas varas. Whether you're a Christian or not yet a Christian, the enemy uses fear to control your life. Vai tu esi kristietis vai vēl neesi kristietis, ienaidnieks izmanto bailes, lai kontrolētu tavu dzīvi. But we will win the battle with faith that But- climbs. Oh, go ahead. Bet mēs uzvarēsim šo cīņu ar ticību, That climbs irresistibly toward the fulfillment of your individual purpose and call on your life. jo ticība rāpjas tā kā kalnā. Kaut arī tur ir pretstats, pretspēks, bet viņi vienalga iet uz priekšu, lai sasniegtu mērķi. So what kind of fears do you have? Kādas jums ir bailes? What kind of fears do you have? Kādas bailes jums ir dzīvē? Are you afraid of man? Vai jums ir bailes no cilvēkiem? Are you afraid of failure? Vai jums ir bailes no neizdošanās, Rejection? no atstumšanas? Are you afraid of embarrassment? Vai jums ir bailes no neērtas situācijas? When I ask that question, I want you to really ponder that. Kad es uzdodu šo jautājumu, es gribu, lai jūs par to padomājat. Because I dealt with the fear of rejection all my life Jo es savā dzīvē esmu ļoti ilgi cīnījies ar atstumtību and didn't even know it. un pat nezināju, ka tā So man ir. oftentimes we function under fear without even knowing. That Bieži vien mēs dzīvojam šajās bailēs, nemaz neapzinoties, ka tās mums ir. But aren't you glad God wants to renew our minds? Vai jūs nepriecājaties par to, ka Dievs grib atjaunot mūsu prātus? Someone said it this way. Kāds Go ir ahead. teicis to tā? Fear is faith for the things you don't want. Bailes ir ticība par tām lietām, ko tu nevēlies. Fear is the faith for things you do not want.
Bailes ir ticība uz tām lietām, ko tu nevēlies. And in this way, fear actually causes the release of the things we fear. Un tādā veidā bailes pat atraisa tās lietas, no kurām mēs baidamies. In Proverbs it says, as a man thinketh, so is he. Salmana pamācībās ir teikts, kā cilvēks domā, tāds viņš arī ir. These are some of the thoughts that need to be renewed. Un tās ir mūsu šīs domas, kuras ir jāatjauno. That we don't live a life of fear, but we live a life of faith. Ka mēs nedzīvojam bailēs, bet dzīvojam ticībā. That's why I love 1 John 4 and 18. Tāpēc man patīk 1. Jāņa vēstulē 4:18. There is no fear in love, it says. Tur ir teikts, mīlestībā nav baiļu, But perfect love drives out fear. bet pilnīga mīlestība izdzen bailes. Because fear has no punishment. Jo bailēm No punishment? has no You won't be punished, yeah. Jo bailēs nav soda. The one who fears is not made perfect. The one who fears is not made perfect in love. Tas, kurš baidās, tas nevar būt ideāls dzīvē. So how do we combat fear? Kā mēs varam cīnīties ar bailēm? I'm glad you asked. Man prieks, ka jūs pajautājāt. How do we combat fear in Kā, our lives? kā mēs varam cīnīties ar bailēm? How do we help others combat fear? Kā mēs varam palīdzēt citiem cīnīties ar Well, it's a bailēm? very simple answer. Ir ļoti vienkārši atbilde. We grow in faith in the peace of God that's beyond understanding. Mēs augam ticībā un mierā ar Dievu, kas ir pār par cilvēku saprašanu. But we need a biblical step-by-step strategy. Bet tam mums ir vajadzīga bībeliska stratēģija. How many administrator type people do we have here today? Cik daudz no mums šeit ir administratīvi tādi domājoši cilvēki? Raise your hand. How many Paceliet savus So you rokas. guys understand strategy? Jūs tad saprotiet How many stratēģiju. teacher team leaders are here? Cik ir šeit tādi skolotāji, kas vada komandu? You're a team leader of teachers. Raise your hand. Vai skolotāju Wow, komandas a whole lot of you. vadītāji? So you know the Daudz. need for purpose for strategy, right? Tātad jūs zinat, ka ir vajadzīgs mērķis stratēģijai. And the other teachers say, leave me alone. Let me do what I want to do. Citi skolotāji saka, nē, ļauj man pašam darboties. I don't want to change. I like it the way it is. Es negribu mainīties, man patīk tā, kā ir. But you're the visionaries. You're the strategists. You're the people who put forth the plan to grow and change and transform. Bet jūs, kuriem ir vīzija, kuri redz, ka ir vajadzīga stratēģija, jūs liekat tam plānam darboties un So we need a sasniegt mērķi. strategy that we put in place Tāpēc mums ir vajadzīgas stratēģijas, lai nonāktu līdz to kaut get rid of kam. the darkness in our mind and bring light. Lai tiktu vaļā no tumsas mūsu prātā un ienestu tur gaismu. The enemy's strategy is to stop the renewing of your mind. Ienaidnieka stratēģija ir apstādināt jūs no prāta The enemy's strategy is pārveidošanās. stop the transformation of your life. Ienaidnieka stratēģija ir apstādināt jūs, kad jūsu dzīve mainītos. And the enemy's strategies tell you that you're too weak. Un ienaidnieka stratēģija ir jums iegalvot, ka jūs esat pārāk vāji, Your life doesn't count. ka jūsu dzīvē īpaši nav nekāds Your voice vērtības, doesn't make a difference. ka jūsu balsī nav nozīmes. And that you can't change your school, you can't change your city, Un ka you can't jūs- change your nation. Ka jūs nevarat izmainīt savu skolu, savu pilsētu vai savu tautu. That sounds like a big lie, doesn't it to you? Tas izklausās pēc lieliem meliem, vai ne? He's always lying to tell you why you can't do what God would want to say you can do. Viņš vienmēr mums mēģina iegalvot, ka mēs nevaram kaut ko, par ko Dievs ir pārliecināts, ka mēs varam izdarīt. So let me just list 7 of the enemy's attempts to stop your transformation. Un es gribu uzskaitīt 7 veidus, 7 jomas, kā viņš grib apstādināt jūs šajā mērķa sasniegšanā. Number 1, discouragement. Pirmais ir atņemt drosmi. He wants to encourage you that things are too difficult and too hard. Viņš grib jūs iedrošināt uz to, ka lietas ir pārāk grūtas un neizdarāmas. Give up. You can't make a difference in these children's lives, these students' lives. Tu nevari izmainīt šo skolnieku, šo studentu dzīves. They're not even listening to you. Viņi pat neklausās uz tevi. They want to discourage. The enemy wants to discourage you. Viņš grib atņemt mums drosmi. Number 2, he wants to bring confusion into your life. Otrais, viņš grib mūsu dzīvē ienest apjukumu. Because if he can bring confusion, you lose clarity, you lose vision. Jo, ja ienaidnieks var ienest apjukumu, tad tu zaudē vīziju, tu zaudē skaidro skatījumu. Number 3, he brings depression.
Trešais, viņš nes depresiju. which is unshakable dread. Tas ir tāds nesatricināmas bailes. It's the spirit of darkness with confusion that just overshadows you and causes you to lose your energy, Tas your ir tāds focus, your tumsas value. gars, kas tev nomāc pāri visai tavai dzīvei, domāšanai. So you see how he starts with discouragement, Tātad viņš sāk ar to, ka atņem drosmi, then he brings in a little confusion, tad ienes vēl apjukumu, then he oppresses you with depression, tad nospiež ar depresiju, and then you begin to lose vision. un tad tu sāc zaudēt vīziju. That's number 4. Ceturtais. There's a doubt that God called you. When you doubt, there's a question. Did God call you? Did I hear his voice? Šaubas, ja? Tad, kad nāk šaubas, rodas šis jautājums, vai tiešām Dievs tevi ir aicinājis uz to? Have you ever asked that question? Vai kādreiz esat uzdevuši šo jautājumu Can sev? God really use me? Vai tiešām Dievs var mani lietot? Are my gifts good enough? They're not as good as others. Vai manas dāvanas ir pietiekami labas, tās nav tik labas kā citiem? I just love it that God wonderfully and creatively and fearfully made you. Man vienkārši patīk redzēt, cik brīnišķīgi Dievs jūs ir radījis. And he deposited gifts that he thought were the best for you. Un viņš ir jūsos ielicis tās dāvanas, kas uz jums vislabāk attiektos. So we have discouragement, we have confusion, we have depression. Number 4, loss of vision. Number 5 is disorientation. Tātad vīzijas zaudēšana un nākamais ir disorientācija. That's when we begin to doubt that God is really speaking. Un tad mēs tiešām šaubamies par to, vai Dievs vispār uz mums runā. The next step is withdrawal. We withdraw from people. We withdraw from situations. Un nākamais jau ir atkāpšanās, ka mēs atkāpjamies un izējam ārā no tā visa, prom no cilvēkiem, no savu uzdevumu. And the 7th thing is despair, which means we lose hope. Septītā lieta ir jau bezcerība, ka mēs esam zaudējuši cerību. And if we lose hope, we feel like we're defeated. Un ja mēs zaudējam cerību, mēs jūtamies, ka esam sakauti. We're too weak and we give up. Mēs esam pārāk vāji un mēs padodamies. I'm just a failure is what we say sometimes. Mēs dažkārt sakam, ka es esmu neveiksmīgs. But you're never a failure in God's eyes. Bet Dieva acīs tu nekad neesi neveiksmīgs. You're never a failure unless you give up. Tu nekad neesi neveiksmīgs, ja vien tu pats nepadodies. And I want to encourage you that you're not a failure. Un es gribu jūs iedrošināt, ka jūs neesat neveiksminieki. In your work, in your life, in your marriage, in your family, you're not a failure. Savā darbā, savā ģimenē, savā sabiedrībā jūs neesat neveiksminieki. Turn to your neighbor. Pagriežieties And simply pie savu say, kaimiņu un sakiet, you're not a failure. tu neesi neveiksminieks. I have hope for you. Man ir cerība uz tevi. Doesn't that make you feel better? Vai jūs jūtaties labāk? You're not a failure. Jūs neesat neveiksminieki. Ephesians 6:10 says this. Efeziešiem 6:10 saka tā. Finally be strong in the Lord Visbeidzot, esiet stipri tai kungā and in his mighty power. un viņa varenajā spēkā. Put on the whole armor of God Apvelciet visus Dieva ieročus, so you can take your stand lai jūs varētu stāvēt against the devil's schemes. pret vēlna plāniem. The devil's schemes are just what we read: discouragement, confusion, depression, withdrawal. Vēlna plāni ir tas, ko mēs jau uzskaitījām. Ja? When you recognize that in your life, stand against it. Tad, kad jūs atpazīstat šīs lietas, tad stāviet. Because I want to tell you another secret. Es jums pateikšu vēl kādu noslēpumu. The enemy has a plan for your life. Ienaidniekam arī ir plāns jūsu dzīvei. Did you know that? The enemy has a plan for your Vai life. jūs zinājāt, ka ienaidniekam ir plāns jūsu dzīvei? But if we stand against his schemes, Bet ja mēs stāvam pret viņa he plāniem, will not be successful. tad viņam neizdosies. to Because God sasniegt. has an amazing plan for your life. Jo Dievam ir abrīnojams plāns jūsu dzīvei. And I don't care how old you are. Un man vienalga, cik jūs esat veci. It's just started. Tas tikko ir iesācies. You're being transformed. Jūs tiekat pārveidots, So you can begin to embrace God's culture lai jūs varētu pieņemt Dieva kultūru and his plan. un viņa plānu. Let me close with another quote from C.S. Lewis. Es gribētu nobeigt ar vēl vienu citātu no Klaiva Luisa. You are never too old Tu nekad neesi pārāk vecs, to set another goal lai nospraustu jaunu mērķi or to dream
a new dream. vai sapņotu jaunu sapni. You're never too old to set another goal Tu neesi nekad par vecu, lai or to dream a new lai dream. nospraustu jaunu mērķi vai sapņot jaunu sapni. God has a plan. Dievam ir plāns. It cannot be thwarted. To nevar izbēgt no tā. So we have to make a decision that we're going to allow our minds to be renewed, Un tā, mēs pieņemam lēmumu, ka mēs ļausim savam prātam atjaunoties, our lives to be transformed, mūsu dzīves pārveidosies, so others will come to us and say, hey, lai citi varētu nākt un teikt, what's "Ei, going on? kas te notiek? You've got problems. Tev ir problēmas, You've got pressures. tev arī You've got spiedieni, difficulties you're facing. tev ir grūtības, ar ko tu sastopies. What's going on? Something's different about you. Bet tevī kaut kas ir atšķirīgs. You don't give up so easy. Tu tik viegli nepadodies. You don't even look like a failure. Tu pat neizskaties pēc You look successful. neveiksminieka. Tu neesi īpaši You're an tāds excellent panākumiem teacher. bagāts, bet ļoti labs You have skolotājs. excellent vision. Tev ir ļoti laba vīzija. Your children, your students are being changed. Un tavi skolnieki mainās. And then you can say, Un tad jūs varat teikt, that's because I have hope. tāpēc, ka man ir cerība. That's because I have hope. Tāpēc, ka man ir cerība. That's because I have hope. Tāpēc, ka man ir cerība. But what is hope? Bet kas ir cerība? Does anybody know what hope is? Vai kāds zina, kas ir cerība? Confident expectation of something good. Droša sagaidīšana, ka kaut kas labs būs. Confident Vai nāks. expectation of something good. Kaut kā laba, droša sagaidīšana. With the renewal of our minds, Atjaunojot savu prātu, the healing of our hearts, dziedinot savu, The piedzīvot transformation of our dziedināšanu lives. savā sirdī un savā dzīvē izmaiņas, we have hope. mums ir cerība. We have hope. Mums ir cerība. Turn to your neighbor. Pagriežamies pret kaimiņu Say, I have hope. un sakam, man ir cerība. I want you to have hope. Es gribu, lai tev arī ir And we're cerība. going to hope together. Un mēs kopā cerēsim. In Jesus' name. Jēzus vārdā. Can we close by standing? Vai mēs varam nobeigt pieceļoties? Un es gribu, lai jūsu rokas paņemiet tā kā, tā kā And if sagaidot you kaut ko. came here this weekend discouraged or confused, Un ja jūs šai nedēļas nogalē atbraucāt ar zaudētu drosmi vai or you felt depression apjukuši, or loss of vision, vai jutāt, ka vīzija ir pazaudēta, if you felt like withdrawing and felt despair, vai jutāt, ka jūs gribat atkāpties no visa un bezcerība bija, tad vienkārši saliekiet rokas tā kā sagaidot no Dieva. Un liekiet tajā to depresiju. Liekiet to bezcerību tajā. Un atdodiet tam kungam to visu. Kungs, es atdodu to tev. Un man ir cerība. Es gribu, lai mans prāts tiek atjaunots. Es gribu, lai man dzīve izmainās. Es gribu izmainīt šo pasauli. Es gribu izmainīt savu skolu. Es gribu izmainīt savu ģimeni. Savā laulībā. Vai ja neesat vēl precējušies, tad atrast īsto cilvēku. Es gribu atkal sapņot. Paldies tev, Dievs. Un visi Amen. saka, Amen.